Vispirms Latvijas vīriešu basketbola izlase nedēļu trenējās nometnē, dzīvoja un trenējās Ventspilī, arī atpūtās Ventspilī. Es esmu paidsējies no dažādiem avotiem, kā viņi jutās par dzīves apstākļiem, ēdināšanu, treniņu apstākļiem un apstākļiem kopumā pilsētā. Atsauksmes ir ļoti labas, gan no galvenā trenera, gan arī no pašiem spēlētājiem. Virknē spēlētāji līdz bija ģimenes ar bērniem, kuri te ļoti apmierināti ar iespēju pavadīt brīvo laiku. Protams, īpašu garšu tā šīm te nometnē piedeva tas, ka izlasē ir piedalās Porziņģis. Es domāju, ka tas ir tāds ļoti, ļoti pozitīvi vērtējums žests no viņa puses, ka viņš neatteica dalību Latvijas izlasē. Un tā ir tad labs paraugs jaunajiem basketbolistiem, jā, jo bija viena paudze, ko bija audzinājis Valters, vecākais, kuri Latvijas godu un cieņu uzskatīja par ošķirīgu lietu. Porziņš šai ziņā tiešām rāda ļoti labu paraugu, tāpat arī viņš rāda ļoti labu paraugu treniņos, attieksmē dzīvē. Tā kā visiem tiem jaunajiem, kas grib kaut ko sasniegt, ne tikai basketbolā, ir jēga vismaz šobrīd no Porziņa pamācīties. Izlasē ir nu, neteiksim, optimālā, bet nu, gandrīz optimālā sastāvā pēc tās spēlētāju reitingiem. Jācer, ka trenerim Bagatskim izdosies izveidot labu komandu, bet līdz ar to šai komandai ir ļoti smags atbildības sloks. Dievs dot viņiem nenodrebēt, jo šobrīd jau mēs visi ceram uz kādiem nopietniem panākumiem, uz ko varbūt agrāk mēs tā nu, būs labi, nu nebūs, nu jā, nu, citi stiprāki. Nu tā. Nu, un mēs uzdāvinājām iespēju izlasēt, katru gadu veidot treniņu nomets Ventspilī. Nav jāmaksā par sporta bāzēm. Tā kā cerēsim, ka viņi kādreiz šo iespēju izmantos.